projekta optimāla augšanas apstākļu noteikšana dārziņiem, izmantojot hidroponikas audzēšanas metodi, mākslīgo un dabīgo apgaismojumu, ietvaros ir sācies otrais projekta gads, un ražošanā jau tiek ieviestas vairākas zinātnieku sniegtās rekomendācijas. Tad, projekta ietvaros mūsu institūtam ir trīs galvenie pētniecības virzieni. Mēs skatāmies, kāda ir aktivitāte kamenē, jo kamenes ir ļoti būtiskas siltumnīcās, lai apteksnētu ziedus. Otrs virziens ir par mīksbakti, un mīksbaktis ir tādi bioloģiskie auga aizsardzības līdzeklis. Tie ir mazi dzīvi organismi, kuri ar savu darbību kavē kaitēkļu izplatīšanos. Ar Eiropas Savienības Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstības atbalstu SIA Getliņa Eko un zemnieku saimniecība Kliģēni siltumnīcās divu gadu periodā tiek īstenots vērienīgs pētniecības projekts. Ir ļoti patīkami, ka zinātnieki ir pievēršušies ražotājiem, un kad viņi nāk ar tādu jautājumu, kā jums palīdzēt uzlabot ražošanas procesu, veiksmīgāk audzēt augus, un mēs radām iespēju atvēlēt zinātnie platformu, jo mums bija vairāki jautājumi, kas mums pašiem netika skaidri kā agronomam. Pirmais no lieliem jautājumiem bija tās, kāpēc ziemā slikti apoteksnē kamenes augus. Nākošais bija, mēs nesapratām, kas ir tas iemesls, kāpēc tas makrolopus negrib iedzīvoties ziemas apstākļos Getliņa siltumnīcās, jo tas ir viens no būtiskākiem auga aizsardzības līdzekļiem, jo viņš ir visēdājs. Viņš apkaro baldblusiņu, viņš arī kādu trips un nērcēt, bet pārsvarā problēmas ir ar baldblusiņu. Tas bija tāds jautājums arī, lai zinātnieki tā pamatoti pasaka, kā tā populācija ir jāuztur, cik daudz. Tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam izveidojuši tādu ēsmas lamatas. Uz maza kartona gabaliņa tiek pielīmētas visam sīkas oliņas no citiem kukaiņiem. Mēs viņus uzliekam uz tomātu lapām. Un tad pēc 24 stundām uzskaitam, cik tās oliņas ir palikušas. Un no tā mēs varam izsicināt, vai šīs mīksbaktis ir pietiekošā skaitā, vai viņi ir par daudz, vai viņi ir par maz. Tad attiecīgi saimnieks var pieņemt lēmumu, vai viņam vajag izlaist vēl šos plēsējus, vai ar to, kas ir siltumnīcā, ir pietiekoši. Un trešais lielais pētniecības virziens ir slimību, tas ir miltrases izpēta, kas ir nozīmīga ne tikai iesaistītajiem projekta partneriem kā Getliņa Eko un zemnieku saimniecība Kliģēni, bet arī mājasaimniecībām, jo zināms, ka miltrases ir tomātu lielākais biedrs. Un tas mūsu uzdevums ir skatīties, vai esošie līdzekļi ir pieteikoši efektīvi, vai viņi tiek galā ar šo miltrasu, kā arī skatīties, kādi varētu būt vēl papildus līdzekļi, ko saimnieki varētu izmantot. Sevišķi bioloģiskie līdzekļi, jo mūsdienās, protams, ļoti aktuāli ir, lai produkti, ko lietos siltumnīcās gan slimiem, gan kaitēkļu ierobežošanai būtu pēc iespējas dabiskāki. Tad arī mums ir divi bioloģiskie līdzekļi, un mēs novērtējam, cik efektīvi viņi ir pret miltras. Un jāteic, ka šie līdzekļi ir izmantojami arī ne tikai lielajās industriālajās siltumnīcās, bet arī mājasaimniecībās cilvēkiem, kuri paši audzē tomātus. Tā kā, ja šie līdzekļi izrādīsies pietiekoši efektīvi, tad varēs rekomendēt arī mājasaimniecībās, mājas siltumnīcā lietošanā tieši cīņā pret miltras. No jā, tā kā projekts turpinās vēl līdz nākošā gada rudenim, tad mēs plānojam turpināt savus eksperimentus ar dažādu ierobežošanas pasākumu pret miltrasi, tīri, lai nostiprinātu to sākotnējo datu, kas tiks iegūta. Tāpat arī mēs turpinām šīs uzskaitas mīksbaktiem, jo ir svarīgi, ka šī metoda darbojas ne tikai vienā siltumnīcā, bet ir izmantojama plašāk, jo kopumā projekta ietvaros iegūtie rezultāti planos, ka tos izmanto ne tikai mūsu partneri, kas ir projektā, bet izmantojami gan citām Latvijas siltumnīcām, gan arī kopumā audzētājiem arī citās valstīs. Projektu realizācija ir sasniegusi pozitīvus rezultātus, kas ļauj projektu iesaistītajiem partneriem sasniegt labākus produkcijas ražošanas apjomus, saglabājot to augsto kvalitāti. Profesionālās izglītības piedāvātās iespējas pēdējos gados ir būtiski mainījušās. Latvijā ir izveidota moderna izglītības bāze. Pasniedzējiem un audzēkņiem ir iespēja regulāri doties pieredzes apmaiņas braucienos. Un jauniešiem ir iespēja apgūt darba vidē balstītas mācības. Arī reģionos tiek pielikts visas pūles, lai jauniešiem būtu iespēja iegūt labu izglītību. Krāslavas novadā jau ilgus gadus pašvaldība īsteno sadarbību ar Rīgas valsts tehnikumu, nodrošinot iespējas apgūt profesiju tuvāk savai dzīves vietai. Principā galvenā saruna ar Rīgas valsts tehnikumu, kas ir ļoti patīkami, ka mēs mēģinājam taisīt uz darba vidi
tuvināto apmācību. Un man liekas, tā ir jābūt visur. Un jautājums, ka tik tiešām lai nebūtu tā, ka mēs zinām, ka noteikti dienas atnāk cilvēks, nu, paraksties, ka jūs mums tur kaut ko, jā. Šeit ir tieši otrādi, un kā cilvēks plus vēl pats students var nopelnīt, plus viņš saprot, no kurienes rodas nauda, un plus viņš saprot realitāti, kur varbūt citreiz grāmatā nav aprakstīta. Es domāju, ka ir pietiekoši laba, varbūt, ka tie noteikumi, ka ne katras uzņēmējs grib saistīties, jo noteikti tas instants pārbauda, kā viņš tur nāk uz darbu, kā viņš tur dzīvo, kāda darba aizsardzība un tādas lietas, bet katrā ziņā, es domāju, tā ir tikai perspektīva, ja viņi būs kopā ar uzņēmējiem. Sinerģijas starp pašvaldību un uzņēmējiem Krāslavas novadā nodrošina jauno speciālistu sagatavošanu atbilstoši darba tirgus pieprasījumam. Krāslavas teritoriālā struktūra vienība piedāvā uz doto brīdi trīs profesijas – mebļu galdnieks, tarpu stila speciālists un autovirbuvju autoatslēdznieks. Un no nākamā gada mēs piedāvāsim vēl trīs jaunas profesijas – datorsistēmu tehnikas. Tā būs viena programma, otra programma ir sociālais aprūpētājs un trešā programma – koksnes materiālu apstrādātājs. Ja? Un tās pēdējās divas programmas domātas skolēniem ar mācīšanas traucējumi un viegla garīga apalīdzība. Speciālā izglītība līdz šim vairāk ir īstenota Daugavpils un Rēzeknes novados. Tādēļ jauno programmu ieviešana arī bērniem, kuriem nepieciešama īpaša pieeja, dos ģimenēm iespēju nemērot lielus attālumus uz attālākiem reģioniem. Turklāt jau šobrīd Krāslavas struktūra vienībā strādā pedagogs, lai palīdzētu gan bērniem, gan vecākiem ar padomu, ja ir grūtības integrēties skolas vidē. Mūsdienu izglītības sistēma prasa ļoti, ļoti lielu darba izturību, ļoti labas prāta un analītiskās spējas, bet mūsdienu tempam ne visi ir pielāgoti, ne visi ir tik multifunkcionāli, ne visi ir tik kreatīvi, lai spētu spēlēt lielajā pasaulē. Bet amatnieks, ja viņš izkopa savu talentu un atrod sevi, viņš spēja radīt arī kaut ko citu. Ir tāda informācija, ka Leonardo da Vinci ir teicis, ka cilvēks savus talentus var izkopt jebkurā vecumā. Un attīstot abas smadziņu pusplodes, ko es arī izmantoju kustību terapijā, cilvēks var attīstīt savu talentu un pašrealizēties jebkurā vecumā. Arī Krāslavas teritoriālajā struktūra vienībā ir radīti visi priekšnosacījumi, lai jaunieši varētu augt un attīstīt savas profesionālās iemaņas. Kad mācījās pamatskolā, ļoti patika mēt riba stunda. Arī tur nodarbojamies ar koku, un tāpēc arī aizgāju tādā novirzē. Kad skolā mācījās, tur arī nu, tur virpošana mācīja arī tas pats. Un, nu, jau kaut kas jau maziņ drusiņ jau bija tas iegūts kaut kas. Un tāpēc, kad ejot šeit tehnikumā, nu, jau kaut kādas jau prasmes jau bija. Tāpēc nebija grūti arī. Tagad ļoti mūsdienās attīstās visa tā tehnika un daudz ko var jauni iegūst. Un nav kā agrāk tur ar parastiem darbarīkiem tur taisīja kaut ko. Tagad ir daudz vieglāk un interesantāk. Mēs darbojamies ne tikai ar teorētiskām zināšanām, teiksim, bet arī praktiskām nodarbībām, kā piemēru varu minēt, kad bieži vien mēs izgatavojam dažādas mēbeles, dažādus izstrādājumus, kas ir nepieciešami skolas vajadzībām. Dotajā gadījumā studenti izstrādā, veido tātad durvis, kas būs paredzētas mūsu teorētisko mācību telpām. Tātad arī mēbeles, dažādas dekorācijas un vispārējais, lai, teiksim, nezāgietu materiālu tukšā, bet lai viņam būtu reāls piemērs praksē, dzīvē, kur tiek izmantots un kā to visu var izmantot. Materiāla tehniska bāze uz šo brīdi ir ļoti laba, gan auto, gan arī koka apstrādes bāze, gan arī tepat uz vietas profesija tarpustila speciālisti. Ir aprīkots pilnīgi tā, lai skolēni varētu strādāt radoši, strādāt ar savām idejām. Ja. Mums bija atnākuši te servisa darbinieki, mūsu, teiksim, Krāslavas servinieki, tādi lielāki servisi. Un viņi uzdeva tādu jautājumu, kur jūs ar tik labiem
kā sakot, tehnika aparātiem, uz kā viņi mācās, kur jūs dabūsiet tādu servisu. Viņi saka, vēl tādu servisa aparātu nav tā kā pie mums skolā pēdējā. Ja? Visi šitie ir no jaunākajiem ir aparātiem, ka vēl nedaudzos servisos viņi ir. Nu, bet uz priekšu jau viņi zinās, ja pienāks arī tenis servisos, viņi jau zinās, ka strādāt ar viņiem, jo viņi te strādā to visu principu. Šitas ir viens no jaunākiem punktu metināšanas aparātiem, ar ko viņi arī mācās metināt tā kā rūpnīcā taisīt. Ja te viss ir klāt, teiksim, ar šito viņš mierīgs var uzspiežot pogu, viņš var sametināt detaļas uz mašīnas, kur pielikt. Ja vajag punktu metināšanai, viņš var visu to pilnīgi izdarīt, ja teiksim. Šitas mums ir 3-1. Viņu var metināt ar parasto drāti, vara kapara drāti metināt, viņam ir divas katuškas. Un vēl nāk trešā klāt ir ar alumīniju metināšanas speciālu pistoli. Arī viens no pēdējiem, kas mums atnāca ļoti labs un praktisks aparāts. Tad mums ir tāds kā plazma griezējs. Viņš griež ļoti labi resnus metālus. Uzzīmējiet kaut ko krītu, mēs varam vilkt un viņš griezīs visu ārā tik skaisti. Tas nav cirs, tas nav fleksi, bet tas viss ir griezt ar šito aparātu. Ļoti dažādi un teiksim mūsu skolā jau ir iekšē uzstādīti daudz dažādi, kas ir uztaisījuši skolnieki mūsu, ja ir uztaisījuši to izgriezuši ļoti skaisti zīmējumi uz raksti un daudz kas dažādi, kam kas krātā, kā sakās. Kā viens no mūsu lepnumiem, tātad ir šī te datoru vadāmais robots rokā ir manipulators, kuru izmantojam, teiksim, prakses vajadzībās, tā arī papildus apmācot studentus zināšanām, kas saistītas ar datoru vadāmām mašīnām. Mēs varam redzēt arī aplūkot darbus, kurus studenti trenējoties paveica prakses ietvaros. Tātad izgatavojām dažādas sarežģītās, mazāk sarežģītās detaļas izstrādājumus uz šīs iekārtas, kurus var aplūkot gan pilsētā, dažādos svētku periodos, teiksim, rotājumi. Tāpat arī skolā ir daži izstrādājumi, kur tika izmantotas šīs mašīnas īpašības. Rīgas valsts tehnikuma vadībai un Krāslavas novada pašvaldībai šodien ir izdevies piesaistīt arī labu pedagoģisko sastāvu, kā rezultātā mācību procesu jauniešiem ir interesants un aizraujošs. Mūsu tehnikuma ir ļoti labi skolotājs, viņi palīdz. Mēs piedalāmies visādos projektos, taisām visādas interesantas kolekcijas. Katru dienu ir kaut kas jauns, jauns darbs, jaunas intereses, jaunas idejas. Arī visas mācību programmas tiek izstrādātas sadarbībā ar skolu, pedagogiem un darba devējiem. Tā, piemēram, uzņēmums Sijā Nemo ir viens no mācību programmas tērpu stila speciālists iniciatoriem. Uzņēmums ir viens no 5 lielākajiem šūšanas uzņēmumiem Latvijā, nodarbinot 250 darbiniekus. Gada laikā uzņēmums saražo vairāk kā 130 tūkstošus apģērbu, kurus gandrīz visus eksportē uz Skandināvijas valstīm. Tādēļ Sijā Nemo uzņēmums rūpējas par topošo speciālistu apmācību, kā arī aktīvi atbalsta skolu un cieši sadarbojas ar pedagogiem, uzlabojot mācību programmas. Pats par seviem procesus laikam nav sarežģīts, ja? Priekš mums, ja? Priekš kā pasniedzējiem. Vienīgais, ka ieinteresē tos bērnus laikam, ja? Lai viņi nenobītos, jo mums jāstrādā galveno kārtu pie mūsu profesijas, profesionālajos priekšmetos ar rokām, ja? Un, nu, un jācenšas apgūt. Apgūt to, ko mēs skaidrojam, mācam regulāri. Nu, to iespējams apmeklēt, ja regulāri apmeklē stundas, un vietas nekā sarežģīta nav. Viņi ir atraktīvi, gatavi, piemēram, jaunajām idejām, ja mums ir kaut kas, piemēram, piedāvāt, vai kaut kas samlīdzīt, piemēram, kā šis motors bija, arī tas bija, tā, teiksim, studenta ideja mazliet. Un tā kopumā ļoti tāda dinamiska gaisotne, jo mums ir gan parastas stundas, gan arī praktiskās nodarbības, kuras mēs pavadām šeit kaut ko taisot, metinot, vai arī griežot, piemēram, izgriežot detaļas, metinot kaut ko jaunu, tam līdzīgi. Tie, kas negrib, es nevar nekā viņam izdarīt, ja viņš negrib, bet lielākā daļa, viņiem tomēr vēlāk viņi atnāk un vēlāk viņi tomēr atnāk un saka, jā, viņi saka, jūs bijāt pareizi teikusi, ka tā un tā tomēr nod... saka, kā tad, ka no tā dzīves mācība, tas viss nodara. Lielākās iemaņas neapšaubām audzēkņi gūst praksē. Turklāt skola jauniešiem nodrošina iespējas doties arī apmaiņu braucienos,
izmantojot Erasmus programmu priekšrocības. Es biju pagājušajā gadā vienu mēnesi Itālijā. Mums visiem ļoti patika, jo tur ir citi cilvēki, citas zināšanas, citā programma. Viņam ir cits metods taisīt kleitas. Tur arī konstruējam kleitas. Tas bija ļoti laba pieredze dzīvei. Tur bija ļoti interesanti. Skolotājs bija interesantas, palīdzēja, ja mēs nesaprotam. Bet šogad uz pusgadu praksi, es domāju, iet Krāslava pie Irenas Vecehovičas. Domāju, ka viņa mani paņems. Pirmā kursā mums bija mēnesis praksa, un tas lielākoties jau bija tīri tehnikumā. Mums tur mācīja tādas, teiksim, pamatas tas profesijas – metināt, griezt un locīt. Otrajā kursā mums jau bija 2 mēneši prakses. Vienu es pavadīju autoservisā, un sanāk trešajā kursā jau man bija 3 mēneši prakses. Viens sanāk bija tehnikumā, viens servisā, un vienu mēs pavadījām Erasmus Plus programmas ietvaros Francijā. Mēs sanāk tur bijām gan dīleru centrā, gan ar smagajiem strādājām. Tā bija tāda jau vairāk profesionāla darbība, kur jau nu, it kā ir lielāka atbildība tajā pašā laikā, bet arī iespējas ir lielākas. Kopumā viss man ļoti interesē. Es pat biju aizbraucis uz Lietuvu uz profesionālo pasākumu. Protams, biju tur sanāk kā viesu lomā, jo tas viņam ir tāds tikai valsts pasākums. Bet tik un tā es aizbraucu, piedalījos, parādījām, ko mēs mākam. Un sanāk, kā viņi tur smējās, ka principā es biju cīnītos par 2. vietu, ja es piedalītos konkursā. Un tā kā man tas viss ļoti interesē, es domāju, ka jā, pabeidzot tehnikumu, es visdrīzāk iešu kaut kur jau strādāt. Vēlums, protams, būtu pa profesiju, bet nu, sākumā kā jau tur sanāks. Jauniešiem ir iespējas. Galvenais ir motivācija un spēja šīs iespējas izmantot. Krāslavas pašvaldība pēdējos gadus arī īsteno projektu, lai atbalstītu jaunos uzņēmējus un jauniešus, kuriem ir motivācija īstenot savas biznesa idejas. Es esmu priecīgs, ka ir atnākuši jaunieši, kas izveidojuši savu biznesu. Es esmu priecīgs, ka ir cilvēki, kas nostrādājuši ārzemēs 15 gadi. Mēs varētu viņus teikt, ka tie vairāk nav jaunieši, bet tomēr tie ir mūsu jaunieši, kuri aizbraukuši jauniešu gados. Tagad ar pieredzi ir atgriezušies. Man liekas, tas ir labi. Jautājums, ka, protams, pašvaldībai ir arī jauniešu ideju biznesa projekti, kur mēs principāli atbalstām idejas un jauniešu biznesa sākumu, kur mēs pat esam mainījuši nosacījumus, kur ir jaunieši, ja mums bija no 16 gadiem, parādās jaunieši, kas no 15, kas kaut ko grib darīt. Katrā ziņā tas ir tāds finansējums, kur var būt pozitīvā nozīmē uz neatgriešanos, kur doma nepieprasa atpakaļ, ja mēs redzam, ka tiek radītas darba vietas, tiek radīta noteikta infrastruktūra. Katrā ziņā es gribu tikai teikt pie jūsu jautājuma, ka tas ir galvenais jautājums. Uz šodien dienu iezīmēs tīri tādā situācijā, kāda ir Latgalē, kāda ir Krāslavā, ka tik tiešām tas ir jautājums numur viens. Trūkst tādu speciālistu, kas strādātu ar bērniem, un viņiem varētu droši pateikt, ka meitene zene, šitas pēc 10 gadiem, jūs būsiet zelta vērtībā. Tas būtu pareizi, ja būtu tāds speciāls. Bet es, man tik tiešām ir sāpīgi, kur es minēju par jauniešu konkursiem, ka, diemžēl, to ideju nav tik daudz. Man liekas, ir jābūt arī skolā. Ir sanācis, ka mūs māca par darba ņēmēju, nevis par darba devējām. Laikam pie visu tās retorikas, kāda kvalitāte mums ir izglītībā, tik tiešām laikam būtu jāpadomā, kur ir uzņēmē darbība. Mums uzņēmē darbība kaut kur izpaliek, bet kas ir pamats ļoti daudzām lietām un principā valstī. Un, diemžēl, pirmais jābūt izglītībai, lai bērns tik tiešām jūtās bagāts ar savām domām. Jautājums, ka viņš būtu drošs, ka viņu nākošā nedēļā valsts ieņēmuma dienas neatnāk un tur kaut ko izdara un tam līdzīgi. Bet, protams, idejas, es domāju, jā, mēs
diemžēl pie tā drusku nepiestrādājam. Šodien darba tirgus pieprasa tehniskus prātus. Jaunieši izvēloties iespēju pēc pamatskolas startēt kādā no Latvijas profesionālajām mācību iestādēm, jau šodien ir ieguvēji, jo papildus vidusskolas diplomam tiek iegūta profesija, kur pilnveidojot ir iespēja veidot veiksmīgu karjeru. Turklāt, ja ir vēlme un ticība saviem spēkiem, ikvienam ir iespēja veidot savu uzņēmējdarbību, radot arī jaunas darba vietas savā novadā. Izglītība ir veids, kā sasniegt mērķi un īstenot sapņus. Tam kā pierādījums ir divi brāļi, kas studējot Daugavpils universitātē un paralēli apgūstot profesiju Rīgas valsts tehnikuma Krāslavu struktūru vienībā, pieņēma lēmumu uzsākt savu uzņēmējdarbību. Pirmais projekts un atbalstu mūsu Krāslavas domi bija neliels tāds konkurss biznesa ideju jauniešiem, kur mēs saņemam naudu un iepirkam pirmo aprīkojumu CNC lazera graušanas un griešanas darba galvu. Uz to laiku tas bija ļoti rēts un tāds nopietnas darba galvas. Ar to mēs strādājam laikam dažus gadus un nolēmām, ka varam jau attīstīties, uzsilām jaunas telpas, cehu. Un pēc atkal sadarbībā ar Krāslavas partnerību tika uzrakstīts jauns projekta līderam, kur tika saņemts finansiāls atbalsts no Eiropas un iepirkts viss nepieciešamais priekšgalvniecībai. Šodien uzņēmums ir panācis konkurētspēju ne tikai Latgales reģionā, bet visā Latvijā. Gan virtuves varam uztaisīt, kas ir modernas, gan visu, ko saistīt ar koku, tāpēc kapnes, durvis, kumodēs, gultas, visu ko. Šobrīd brāļi Vanagi ir pieņēmuši lēmumu katrs īstenot savu uzņēmējdarbību. Tādēļ pašlaik katrs no brāļiem darbojas atsevišķi. Taču kopā tiek īstenoti vairāki sadarbības projekti. Brāļi Vanagi turpina īstenot sadarbību Rīgas valsts tehnikuma Krāslavas struktūru vienību, nodrošinot jauniešiem prakses vietas uzņēmumā. Mums ir DVB prakse, darba vidi balstītas ar 3. un 4. kursu. Tādēļ no tehnikuma atnāk audzekņi, studenti, kuri darba procesā kopā ar meistariem iziet visu to procesu no, kad klients piesakas, kad ar viņu visus tiek sarunāts, un līdz montāžai. Izgatavošana, montāža, piegade, un viņi ir redz reāli, uz kāda aprīkojuma, kāda veida, kāda procesa, viss tiek ražots, izgatavots un viss tas pārējais. No tā visa vina gan tehnikumas, gan uzņēmēji. Tehnikums nevajag turēt tādu materiālu bāzi priekš furnitūras materiāla, to, ko viņi principā redzēs vienu, divas redzēs. A uzņēmēji saņem palīgu, ko viņš var izaudzināt priekš sevis, kā labu darbinieku. Nākotnes perspektīvas, protams, tas ir augt, palielināt savus darbinieku štātu, papildināt cehu, varbūt papildināt jaunas telpas. Nu, kā visi grib paplašināties.